Anželu Kosuljijevu. Bet tagad savos ekrānos jūs vērosiet Kanādas pārstāvi Anastasiju Shanko. Savos ekrānos jūs redzat Latvijas māsas vingrošanu ģenerālsekretāri Vēro Lobānovu. Arī Vēro Lobānova kādreiz startēja Latvijas mēroga un pēc tā laika PSRS čempionāta mērogā un PSRS kausa mēroga sacensībās. Vēro Lobānova arī ir pēc tā laika PSRS čempiona grupu vingrojumos. Un viņas trenere bija Velta un Aleksandrs Krasovski. Tagad Veriņa turpina vadīt visu Latvijas mākslas vingrošanu ar savu padomu un ar saviem norādījumiem. Lūk, riska.